Re, viss ēters ir te! Jelgavas novada vilcē 200 metru garā posmā šodien uzklāts eksperimentālais asfalts, kurā izmantoti divu veidu atkritumi – nolietotas autoriepas un plastmasa. Rīgas Tehniskās universitātes zinātnieki uzskata, ka šāds asfalts būs nevien izturīgāks, bet arī konkurētspējīgāks izmaksu ziņā. Pagājušā gada septembrī šeit 350 metru garā posmā tika uzklāts eksperimentālais asfalts, kur sastāvā bija granulas, kas gatavotas no izlietotām riepām. Tagad ceļbūves uzņēmumā gatavo jaunu asfaltu, kuram klāt pielikta arī plastmasa. Rīgas Tehniskās universitātes zinātnieki atzīst, ka pagājušā gada eksperiments gadu laikā sevi parādījis pozitīvā gaismā. Tomēr šobrīd izmantotā tehnoloģija ļaušot asfalta kvalitāti uzlabot vēl vairāk. Jaunajā eksperimentālajā asfaltā Rīgas Tehniskās universitātes zinātnieki izmantojuši uzņēmuma Rubintek izstrādāto granulu pārstrādes tehnoloģiju, kas īstenot Lietuvā. Наша технология несёт под собой глубокую переработку. Mūsu tehnoloģija nozīmē pilnīgu gumijas pārstrādi, vulkanizāciju. Šajā gadījumā mēs bituma ražošanā izmantojām 20% gumijas, un šī tehnoloģija ir daudz labāka nekā elementāra gumijas granulu pievienošana bitumenam. Turklāt jaunais asfalts būšot dabai vēl draudzīgāks, jo izmantots tiek ne tikai nolietots autoriepas, bet arī plastmasa. Un tā proporcija konkrēti šai tehnoloģija, nosauksim viņu par hibrīdu, kad mēs apvienojam divus atkritumus, un gumija ir 90% un 10% ir polimērs. Ja? Un, tātad gumija dod elastīgumu, bet polimēram ir savs efekts attiecībā uz šo pašu granulu ražošanu. Viņa diezgan arī labi satur tas gumiju kopā. Šodien jaunais asfalts tika uzlietas 200 metrus garā posmā Jelgavas novada vilcē uz vietējas nozīmes ceļa, kas tiek intensīvi izmantots. Tādējādi tas būšot pakļauts izturības pārbaudē dažādiem transporta līdzekļiem. Kā RTV norāda Rīgas Tehniskās universitātes pētnieks, jaunais asfalts būšot arī konkurētspējīgs. Šim produktam viņš ir jābūt konkurentspējīgam ar citu polimēru, ko ražo no neatjaunojamiem resursiem. Nevis no blakus produktiem, bet speciāli tām tur iegūst naftu un tā neatjaunojumus. Šeit ir blakus produkti. Te ir viens efekts, ir vides efekts. Un nākošais tas ir izmaksas. Jā, tātad šis ir lētāks un viņam arī īpašu ziņa konkurentspējīgs. Citviet pasaulē nolietoto riepu izmantošanu ceļu segumu klājumam pazīstam jau vairāk nekā 50 gadus. Arī Latvijā ceļu specifikācija jau pašreiz neaizliedz pielietot šādu segumu. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.